Gaidāmo referendumu par krievu valodu kā otru valsts valodu apņem arvien lielākas kaislības. Biežāk parādās viedokļi, ka šādu referendumu nemaz nedrīkstēja pieļaut un tas jāapstrīd Satversmes tiesā. Tikmēr Saskaņas centra politiķi norāda, ka šādas nacionāli noskaņot politiķu aktivitātes vēl vairāk sāsina etniskās attiecības un tas var slikti beigties. Vairāk stāsta Liena Varis. Līdz referendumam par krievu valodu kā otro valsts valodu atlicis nedaudz vairāk kā mēnesis. Arvien asāk un konkrētāk šajā laikā savā retorikā kļūst politiķi. Nacionālā apvienība, kas jau sagatavojas iesniegumu Satversmes tiesai, cer, ka šī jautājuma izskatīšanas laikā referendumu varētu vismaz atlikt. Pats fakts, ka vispār referendums par šādām pašsaprotamām lietām notiek, mūsu skatījumā nav pieļaujams. Uz to mēs, protams, darīsim visu iespējamo, lai šādu pasākumu atzītu par neleģitīmu. Līdzīgās domās ir arī Saeimas deputāte Ilma Čepāne, taču viņa spriež, ka diez vai Satversmes tiesa referendumu apturēs. Drīzāk konstitucionālo tiesību ekspertiem vajadzētu diskutēt, vai prezidentam šādos jautājumos tiešām jābūt tikai kā starpniekam. Iespējams, tieši viņam vajadzētu izvērtēt, vai jautājums, par kuru savākti paraksti, vispār liekams uz balsošanu referendumā. Atgādināšu, ka valsts prezidents Andris Bērziņš, nododot savāktos parakstus Saeimai, pavadošā vēstulē norādīja, ka šis referendums grauj valsts konstitucionālos pamatus. Ja prezidents jau ir izvērtējis un raksta, ka tas faktiski apdraud Latvijas valsts neatkarību, šis te referendums, tad vai tiešām prezidentam nebija tiesības arī izdot rīkojumu vai kādu citu vēstuli uzrakstīt Saeimai, un pēc tam opozīcija varētu vērsties, apstrīdot šo prezidenta aktu Satversmes tiesā. Tikmēr Saskaņas centra deputāti uzskata, ka tieši nacionāli noskaņotie politiķi nokaitē situāciju. Es domāju, ka viss varētu beigties galu galā ar etnisko konfliktu mūsu valstī. Jo, redziet, pacietības mērs Latvijas cilvēkiem man šķiet ir pilns. Jo tajā vietā, lai risinātu samilzušas sociālo-ekonomiskas problēmas, vairāki politici arvien biežāk cilā nacionālu jautājumu. Tas viss ļoti slikti beigsies. Jau drīzumā varētu sākties referenduma aģitācijas kampaņas. Saskaņas centrs sola tajās neiesaistīties, lai gan atsevišķi aicinājumi piedalīties jau izskanējuši. Tikmēr partijas, kas viennozīmīgi ir pret krievu valodu kā otro valsts valodu, sola pavisam atklātas pret kampaņas. Pagaidām gan nav skaidrs, vai tās būs vienotas un par valsts naudu kā pieļāvusi vienotība. Nacionāla apvienība un Zatlera reforma partija īsti nepiekrīt, ka šis būtu pareizākais risinājums. Koalīcija par šo jautājumu paredzējusi lemt šonedēļ. Liena Baris, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.